operācija Nāve uz ceļiem ātrums. Nolēmjam sarīkot nelielu eksperimentu, drīzāk tādu kā novērojumu. Cik daudz šoferu brauc un pārsniedz atļauto braukšanas ātrumu. Lai to secinātu, paši brauksim kārtīgi jo kārtīgi, ievērojot zīmes līdz kilometra precizitātei. Un aicinām to pamēģināt arī citus šoferus. Un pēc tam ar saviem secinājumiem padalīties. Mūsu rīcībā Ķiršu sarkans mazlietots pilsētas crossovers. Ar kruīza kontroli, kas ļauj braukšanas ātrumu uzstādīt ļoti precīzi. No vienas puses, protams, zinām, katram auto sava ātruma precizitāte, kas mēdz atšķirties. Bet šoreiz tā teikt, esam labticīgi auto saimnieki, ticam, ko vēsta auto, un tā arī braucam. Un dodamies ceļā un braucam, kur zīme 50, tur ar 50, kur 70, tur ar 70, kur 90, tur ar ātrumu 90 km stundā. Labi, tagad man ir 70 ir. Nu, braucu kārtīgi uz 70. Ieslēdzu tuvās gaismas šekas. Nu, nekur viens laiš garām, ne uz 70. Tas brauc ātrāk. DCC 5.5, FT 5.7, MZ 4.1.5.7, visi brauc ātrāk pa 70. Šitas busiņš arī laiš ātrāk pa 70. Nepiedalās eksperimentā, ko lai es par pateiktu. Tās 50 smuki rādums, aizmugurē jau sēši, tie jau nav tik pacietīgi. Tas smuki pārkārtojas, izbraucam uz pa 50, viens jau laiš garām. Uz 7,90, bemberim arī šitas 50 galīgi nepatīk. Audžikam arī šitas ātrums, nu galīgi nepatīk tie 50. Volkswagens arī BMW, man liekas, ievēroja, ka viņš arī, ka mēs taisām eksperimentu, arī uzreiz izdomāja piedalīties eksperimentā, ne? Braucam no Zaķu salas pa Krasta ielu, tad uz Dienvidu tiltu, tad izbraucam uz Jūrmalas šosejas, dodamies Liepājas virzienā turp un atpakaļ, tad līdz Ventspils šosejai turp un atpakaļ, tad caur Jūrmalas pilsētu atgriežamies Rīgā. Mūsu ekskursijas ilgums aptuveni 4 stundas. Jūrmalas šoseja, uzklāts jauns asfalts, zīme 50, bet visi brauc noteikti ne uz 50. Rūpīgi braucam uz 50 un izbesiem visi saltā braucēs. Šitas, man liekas, tiešām oši pēc noziegumu, ne? Braukt uz 50. Cik jau ir mašīna? 77. Tā bija. 78. 79. Vairāk nekā divas trešdaļas mūsu šoferu sistemātiski pārkāp ātrumu ierobežojumu. Būsim godīgi. Kaspars Briškens samānīja par to, ka divas trešdaļas neievēro ātrumu ierobežojumus. Šobrīd ātrumu ierobežojumus ievēroja tikai es. Un tā tālāk. Citiem autovadītājiem plus 10 km vismaz. Citi brauc vēl ātrāk. Vietās, kur grūtības apdzīt, rodas problēmas. Vindas mums taisīs. Nu, sariks! Es braucu godīgi. Lūk arī šāda situācija uz Ventspils šosejas posmā ar vidējā ātruma kontroles radaru. Nu, šis bija... Nu, tā. Vaigā jēga, ne? Vienīgais, ko viņš izdarīja, piebrauca priekšā. Un kādi iespaidi? Tas mans secinājums šobrīd braucot ar 90 km stundā ir tāds. Ļoti nepierasti, bet nu, tev visu laiku, nu, kur es braucu, nu, tagad uz 87. Man mazliet ir tāda, kā saka, es turos šitam aizmugurē visu laiku. Man jādomā, nu, varbūt viņš bremzēs vai nebremzēs, man ir jāuzmanās. Bet citādi es braucu mierīgi. Mierīgi man, nu, tagad nav jādomā par to, kā man viņu apdzīt vai man neapdzīt viņu, vai tur pretī kāds nāks. Nu, tā kā es tā mierīgi braucu, nu. Lieki teikt, ka precīzi ievērojot ātrumu un zīmes, visur un vienmēr esam satiksmē lēnākie. Un atgriežoties Rīgā, atkal jau Jūrmalas šoseja, zīme 50 un braucam ar 50.
Nezinu, par ko es ņirgājos tagad, par viņiem, par sevi vai par tiem zīmelicējiem. Un fūri pat mums tolīt apdzīs. Un ja par šo visu tiešām liktu naudas sodus, tad sodi būtu cik šoferiem? Cik šajā gadījumā pilnīgi visiem, izņemot, protams, mūsu? Bet kādi mūsu secinājumi pēc šīm četrām ekskursijas stundām? Pirmais – pašas ceļa zīmes ar ātruma ierobežojumiem. Sajūta, ka to izvietošana ir diezgan stihiska un apšaubāma, lai neteiktu skarbāk. Pirmkārt, šis pats Jūrmalas šosejas fragments. Tiešām jābrauc ar 50. Ja jā, un tam ir pamatojums, tad redzot šādu masveida pārkāpuma lēkmi, kur kontrole? Otrakārt, piemēram, sākot braukt pa Liepājas šoseju no Rīgas virziena, vispār ir grūti noorientēties, ar kādu ātrumu ir jābrauc. Te zīme ir, te nav. Ir spēkā tā zīme, kas bija tur, vai vairs nav. Un šādas vietas ir vairākas. Otrais – Rīgas tilti. Zīmes 70, daudzi brauc ar 80 vai pat 90. Satiksme blīva. Kāpēc? Kur var ļoti ātrāk tikt, ja tilta galā sastrēgums? Uz tiltiem sajūta, ka ar 70 pilnīgi pietiek. Pilsētu ielas Rīgā un Jūrmalā. Patiesībā pārkāpt ātrumu pat gribot nemaz nav tik viegli. Luksaforu, mašīnu daudz, braukt ar 50 arī, nu jau ir ok. Un šosejas. Kā ir braukt ar 90 km stundā? Pīķa brīžos, kad uz šosejas mašīnu daudz, ātrāk arī nemaz nesanāk. Citādi, ja jābrauc vientulībā, nekādu problēmu. Laika iegūms, ja braukt ar 100, arī neliels. Nērtības rodas vienīgi ar kravas auto, ja kāds pa priekšu arī brauc ar 90. Nu kaut kā negribas sēdēt astē baļķvedējiem un domāt, cik labi nostiprināta ir viņa krava. Bet kādi secinājumi citiem šoferiem, kas arī pamēģināja? Uzklausām balsziņas. Izgalu klustojums un uz Daugavpili braucot. Neskatoties uz to, ka tas ceļš ir, nu, viņš nav labs, jā, viņš tur bedrains, tur nelīdzins, viss. Ja tu brauc uz 90, tev visi iet garām, tā kā stāvošana, var teikt. Kamēr ir fotoradari, ātrumu vidējais, tie te tikmēr, jā, cilvēki ievēro visu, bet kā beidzas, tā viss, necieši tur, kur divas joslas, tur, nu, ātrums ir labs. Kur ir 50, ļoti grūti, tāpēc, kad visi tevi apdzena, gan arī pilnīgi visi tevi apdzena satiksmē. Protams, neviens tur nepīpināja, bet bija jūtama tāda kā agresija no citiem vadītājiem. Jā, un tad tā nedaudz neomulīgi, jo tu parasties pieredzi braukt plūsmā ar visiem, bet, ja tu ievēro ātrumu, tad liekas, ka tu esi vienīgais gliemies, uz kuram kaut kas no kārtībā ar auto. Nu, ļoti bīstami. Tas ir ļoti bīstami. Aiz ieriķiem braucu uz 50 ar atļauto, kur vēl nav beigusies apdzīvota vieta. Man sāk apdzīt, pēc tam braucu precīzi uz 90 kalna augšā, nu tā kā aiz manis jau ir čūstiņi savākusies. Nu un tad viens pipars sāk apdzīt tā, ka man, nu kā, mēs esam kolonu, un priekšā pretīm brauc kolonu, un tad viņš man pa priekšu tur mēģina apdzīt, un nu tā es vairs nedarīšu. Man elektroauto mašīnai ir tāda funkcija, ka mašīna pati nolasa ceļa zīmi un pielāgojas, tad izvēlas to atbilstošo ātrumu. Un ļoti bieži sanāk, ka mašīna pati ieraugi, jā, kad ir jābrauc uz 90 km stundā, un tad tu vienu brīdi pamani, ka tev sāk apdzīt smagās automašīnas. Šodien braucot bija tāda sajūta, ka pastiprināti visi apdzen, dēļ atļautā ātruma ievērošanas. Tika veikti stulbi, neapzināti un bīstami manevri. Mans secinājums pēc šodienas, es turpināšu braukt pārkāpjot ātrumu, jo tas ne tikai veicina satiksmes drošību, bet varbūt arī liek ietaupīt kādu neilgu laiku. Tas ir maz, bet tomēr. Pats esmu autovadītājs 3 gadus, pārvietojos ar aptuveni 18 gadus vecu 2-litrīgu BMW. Strādāju uz taksometra, pasažieri arī skatās uz manim diezgan dīvaini, jo viņi redz, ka mašīnas pabām pusēm iet garām, ka mēs esam lēnākais transporta līdzeklis satiksmē. Pagaidām neviens neko nav jautājis, bet tas skats ir tāds, ka nu, ko tu te tā kā dari tā. Tā kā nu, jūties arī bišķīt neumulīgi no tās puses, ka tev, nu, kādam kaut kas laikam drīz būs jāpaskaidro. Ko var secināt? 4 punkti. Pirmām kārtām nedroši. Otrām kārtām tas ir bīstami, trešām kārtām tas ir puslītrs degvielas vairāk, nu un ceturtais, nu kam tas viss ir vajadzīgs. Puslītrs degvielas, ko tas nozīmē? Nu, ja eksperimentā piedalītos 10 000 mašīnas, nu tas būs
5 tonnas lieki nokurinātas degvielas, nu un 12 tonnas CO2. Nu, nezinu, vai tas ir saprātīgi. Otrām kārtām, nu, satiksim šādā veidā es sačakarētu nenormāli. Nu, kas vainas satiksmē? Nekāda vainas satiksmē. Kā vārdā tas viss? Grūti pateikt.